Un ko Krists Nelands pēc finiša pasaules čempionātā grupas braucienā U23 vecuma grupā, Krist, kādas sajūtas šodien drasē un tagad jau pēc finiša? Jā, sajūtas ir, nu kā karsts bija. Jā, tāda karsts bija, drasa bija tāda, es teiktu, diezgan briesmīga. Drasa bija briesmīga, man liekas tas, kas viņi izdomāja, tur galva. Man liekas ir sakarsus, bet visumā, man liekas, ņemot vērā to, ka es varbūt neesmu labākajā formā šobrīd, tad, ja būtu bijusi smagāk trasa, tad noteikti arī man būtu smagāk gājis. Pēdējā aplī bija vadošajā grupā, ne tikai grupā, bet arī tās priekšpusē. Kas varbūt pietrūk, lai pacīnītos par augstākām vietām vēl finišā? Pirmkārt noteikti pietrūka varbūt komanda, jo cik es sapratu Ērikam, iespējams tikai krampi, un viņš atbira no vadošās grupas, bet vienam tur sistēs ir priekšu grūti, un otrs, es saku, pietrūka, tas varbūt veselība varbūt pietrūka. Sezona ir beigusies, kāda tā tev ir bijusi tavs vērtējums par savu sezonu šogad? Sezona sākums es uzskatu bija labāk. Bet jā, pēc nacionālā čempionāta kaut kā nedaudz varēja būt labāk, tā kā sezona beigzēt. Es pieņem arī, kad Eiropas čempionāts bija labs, es biju diezgan labi sagatavojies Eiropas čempionāta. Bet jā, nu visā visumā gada beigzēt.